Pēc pusotra mēneša meklēšanas darbiem 7-gadīgā Justīna Reinikova atrasta mirusi. Aizdomās par pastrādātu noziegumu valsts policija šonakt aizturējusi divas personas. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošās informācijas aizturētie ir Justīnas tēvs un pamāte. Izmeklēšanas interesēs policija pagaidām neatklāja, cik sen meitene varētu būt mirusi. Pazudušās meitenes ķermenis ar acīm redzamiem miesas bojājumiem ir atrasts aprakts pamestā mājas pagrabā, meža vidū vairākus desmitus kilometru no meitenes dzīves vietas. Abas personas, kuras ir aizturētas aizdomās par iespējami noziedzīgu nodarījumu pret meiteni, šobrīd atrodas īslaicīgās aizturēšanas vietā un tuvākajās dienās arī tiks lemts par drošības līdzekļu piemērošanu. Kopš 5. maija meitenes meklēšanā bija iesaistīta plaša meklēšanas resursi, sākotnēji uzskatot, ka Justīna pati pametusi mājas. Meiteni ilgu laiku meklēja policiju, viņas meklēšanā bija iesaistīta arī plaši brīvprātīgo spēki. Un jaunākā informācija par notikušo Rogovkā šovakar Panorāmā.